Hei, sveiki visiem! Labdien visiem šajā saulainajā, skaistajā maija pēcpusdienā. Mans vārds ir Jana Reķe. Esmu praktizējoša astropsiholoģa, dvēseles stāstu pētniece, meditācijas ceļojuma vadītāja un sirds centrētas dzīves praktizētāja. Man pašai vienmēr ir bijis ļoti svarīgi izprast sevi un savu vietu pasaulē. Izprast un atklāt tās aukliņas un stīgas, kas vada un virza mūsu dzīvi kopumā. Galvenokārt jau, lai atklātu tās zelta atslēdziņas, kas varētu vairot laimes, harmonijas un mīlestības sajūtu pašas dzīvē. Šajā lekcijā esmu apkopojusi tādu kā zelta pamatu, tādu kā zelta fundamentu tam, ko var saukt par dvēseles spēka ceļazīmēm. Droši vien tie, kas ir ar mani tikušies klātienē, konsultācijās vai kādās nodarbībās, zin un jau ir pazīstami ar to, cik lielu akcentu tieši uz šo dvēseles aspektu katru mūsu dzīvē es pati lieku. Neba velti tas ir tā, jo gan mana mājaslapa ir dvēseles spēks LV, gan arī Facebook profils ir ar šādu nosaukumu veidots, kurā aktīvi darbojos, un tas šāda pieeja meklē tieši šo dievišķo, šo dvēselesko aspektu, šo sirds skaidro stīgu katra dzīvē. Pēc mana skatījuma tas ir tas pats fundaments, ap ko būtu jāgrozās katru mūsu dzīvē vispār. Nu, lūk, tas tāds neliels ievadiņš, un esmu sagatavojusi arī jums uzskats materiālus, ar kuriem tad arī padalīties. Tātad tēma mums šodien ir dvēseles spēka ceļazīmes. Sesībā ar dvēseles spēku, tad dvēseles spēks ievadam, tad šis ir, stāsts ir par šo dievišķo aspektu katru mūsu dzīvē, šo stīgu, kuru nu, apzināmies to vai neapzināmies, bet darbojās visiem un vienmēr viņa darbojās. Vismaz 10% apmērā viņa ir aktīvā jebkuram no cilvēkiem, kas staigā pa šo zemes virsmu, neatkarīgi no viņa apziņas līmeņa. Savādāk tā vienkārši, nu, savādāk nevarētu notikt dzīve kopumā. Ja mēs skatāmies uz dzīves stratēģijām saistībā ar šo sirds stīgu, ar šo dvēseles aspektu mūsu dzīvē, tad mēs varam izdalīt divas nosacīt dzīves stratēģijas. Viens virziens ir pieņemšanas stratēģija, un otrs ir nolieguma stratēģija. Abas šīs stratēģijas ir dzīvotspējīgas, vajadzīgas, liederīgas, un gan pašas zemākās apziņas līmeņā vai destruktīvāko dzīves scenāriju cilvēki, gan paši svētākie un tīrākie un gaišākie, viņi iet cauri šīm abām stratēģijām, jo tas tāpat kā ielp un izelp, tāpat kā diena un nakts, tāpat kā sirds puksts, kas atkārtojās atkal un atkal ir viss notiek ritmiski un cikliski mūsu dzīvēs, un visam ir sava vieta un laiks būt. Ja mēs skatāmies, kā mēs paši virzamies pa šo starp šīm divām stratēģijām, tad mūsu dzīve, viņa tā kā izskatās tā kā šajā prezentācijā, šajā attēlā, kā viļņota līnija. Te mēs esam pieņemoši, harmoniski, mēs pieņemam realitāti tādu, kāda ir, mēs baudam pašreizējo mirkli, mēs esam iekšējā harmonijā paši ar sevi, un mēs ejam tā kā pa dzīves straumi, un to ļoti viegli var sajust un identificēt, jo nu, vienkārši izsakoties, mēs esam tādā kā labsajūtas stāvoklī. Un ir šī pretējā stratēģija, kas ir šī nolieguma stratēģija,
Šī nolīguma stratēģija ir tad, kad mēs pieķeramies, ka mēs baidamies kaut ko atlaist, ka mēs baidamies, ka tik labi vairs nebūs nekad, un tādēļ ar visām rociņām un kājām pieķeramies pie kaut kāda tēmas, cilvēka, sfēras, notikuma, īpašuma, vienalga, kas tas būtu. Un tajā brīdī notiek tāds kā sastingums, mēs neusticamies vairāk dzīvē, un mēs ejam tādu kā pretestības ceļu. Un gribot, negribot, mums dzīve pārvēršās kaut kas līdzīgs kā dzīve, kā cīņa. Nu, lūk, bet šie pretmeti, šīs pretējās stratēģijas, viņas vienmēr ir, nu, kā cimdiņš ar rociņu, viņas vienmēr darbojās kopā. Un tas vēlvienreiz atkārto, tas ir dabisks cikls, kuram katrs mēs ejam cauri. Un šis cikls ir vajadzīgs dvēseles evolūcijas vārdā, tas ir vajadzīgs mūsu evolūcijas vārdā, lai stiprinātu mūsu saikni ar dievišķo aspektu, ar šo dvēseles stīgu mūsos, lai mēs augtu, lai mēs pilnveidotos. Un lielākam vairumam cilvēku būtu jābūt tā, ka šī viļņotā līnija, kas ir pieņemšana un noliegums, viņa, jā, viņa ir cikliski, bet viņai būtu ka tā mēreni kaut kur tomēr bišķiņ uz augšu jāvirzās tā slīpeniski virzienā uz augšu, jo mēs taču evolucionējam, mēs taču augam ar katru šo kāpumu un kritumu. Un šeit es gribu izcelt ļoti, ļoti īpaši, kad mēs sevi un savu patieso būtību, savu patieso patību spējam iepazīt kā caur ļaušanos, kas ir vairāk šī pieņemošā enerģija, gan caur noliegumu. Mēs varam noliegt fundamentālas vērtības, fundamentālas lietas savā dzīvē un mēģināt dzīvot ar šādu stratēģiju. Šī nolieguma stratēģija, viņa ir cīņas pozīcija. Mums gribās pacīnīties, mums gribās izmēģināt, kā ir irties pret straumi. Varbūt es esmu krutāks, foršāks, spējīgāks, un varbūt tur ir vēl kaut kas, ko es varu iemācīties. Un šīs nolieguma stratēģijas, viņas ir, viņas arī ir ļoti, ļoti produktīvas, ļoti, ļoti vajadzīgas. Nu, ja kopumā mēs tā skatāmies, tad ir tā, ka ir cilvēki, kas ir atnākuši, piemēram, visu dzīvi dzīvot tikai un vienīgi savu nolieguma stratēģijām, tad cīnoties pret kaut ko, noliedzot fundamentālas vērtības savā dzīvē, savā eksistencē, savā būtībā, tādējādi bagātinot savu pieredzi, un bagātinot savu dvēseles kausu ar kaut kādu unikālu pieredzi, kas ir saistīta ar, piemēram, kā ir dzīvot, piemēram, nabadzībā, kā ir dzīvot, piemēram, dusmu enerģijā, kā ir dzīvot, piemēram, destruktīvās attiecībās un tā tālāk. Kad ir vajadzīgi uzkrāt šī pieredze līdz tādam līmenim, lai būtu spēks atrauties no vecajiem scenārijiem un iziet uz pieņemšanas stāstu, jo viss vienmēr notiek tādā kā sinhronitātē un viss vienmēr tāpat šīs enerģijas izlīdzsvarojās. Bet es domāju, ka tie, kurus uzrunājusi ir šī lekcijas tēma, mēs šeit esam vairāk tie, kuriem ir šis evolūcijas ceļš tiešā veidā izvēlēts, kas nozīmē, ka mēs dzīves laikā visu laiku svārstamies starp šīm divām stratēģijām ar mērķi un ļoti lielām ilgām nostiprināties šajā pieņemšanas, mīlestības, harmonijas dzīves stratēģijā, kad mēs uzticamies dzīvei un paļaujamies uz tās labestību, uz to, kad viss, kas notiek, notiek uz labu un notiek vislabākajā un harmoniskākajā veidā priekš mums pašiem. Nu, lūk, bet caur šīs abas stratēģijas, viņas it kā kaut kādā būtībā varam teikt, ka viņas nav ne laba, ne slikta stratēģija. Viņas abas ir vienkārši efektīvas un tie ir divi scenāriji, caur kuriem mēs varam augt. Dažkārt, izējot diezgan paskarbu īslaicīgi nolieguma stratēģijas periodu, mēs daudz ātrāk pēc tam spējam augt un attīstīties un atvērties iekšējai intuitīvai sajūtai un sevis izjūtai, nekā ja mēs, piemēram,
pa bišķiņām kaut kur pieņemam realitāti tādu, kādu viņu ir, un vairāk spēlējamies ar šo tēmu, bet līdz galam ar viņu nenorezonējam. Ja dažkārt mums ir jāiekāp dumļos un jānosmērē savus svārku malas, lai saprastu, cik forši, kad tomēr esam tīras, baltas un pūkainas. Tā tēlē visakoties. Nu jā, un paturot prātā šīs divas stratēģijas, caur kurām mēs varam iepazīt sevi, savu būtību, caur kurām izpaužās dvēseles spēks, caur kurām mēs saņemam zināmas dzīves mācības stundas, tad paturot to visu prātā, gribu iepazīstināt jūs ar tādu, nu, ezotērisku tādu pamatu, kas ir saistīts ar tiem plāniem, ar caur kuriem mēs uztveram pasauli un kuriem ļoti aktīvi nosaka dažādas tās prizmas un tās atslēgas, caur kurām mēs uztveram gan pasauli, gan sevi, nu, interpretējam, gan arī šo dievišķo aspektu kopumā. Nu, lūk, izcelti ir šie plāni, kas ir prāts, emocijas un ķermenis. Prāts kā mentālais plāns, emocijas kā astrālais plāns, ķermenis kā fiziskais plāns un gars nu, pagaidām neliksim pārāk uz augstiem plauktiem, gars kā vairāk kā dvēseliskā enerģija, tuvākā dievišķā vibrācija, kas mums ir sasniedzama, virs kuras tad ir šie dievišķie plāni un gara plāns kopumā, bet jā, šajā kontekstā vairāk ir šī dvēseles stīga, šī dvēseliskā enerģija, dievišķā dzirksts. Un visi šie plāni, principā, praktiski visos ezoteriskajos materiālos, viņi tādā vai citādā kontekstā tiek izdalīti. Šeit es esmu šo schēmiņu ļoti novienkāršojusi tā, lai vienkārši uzskatām īsi un kodolīgi viss ir savās vietās un uztverami. Tātad mums ir prāts, kas ir saistīts ar mūsu domām, ar mūsu domāšanas veidu, to, kā mēs intelektuālā ceļā uztveram un apstrādājam informāciju. Emocijas ir mūsu jūtu un emociju pasaule, ar kādām sajūtām mēs sevi piepildam. Ķermenis ir mūsu fiziskais ķermenis un fiziskā ķermeņa izpausmes. Un tā kā ir redzams arī šajā schēmā, tad visi šie plāni ir tiešā veidā saistīti ar šo dievišķo aspektu, ar šo garu aspektu, veselas aspektu, un viņam tā arī būtu jābūt, bet nu, kā mēdz notikt? Tātad mēdz notikt tā, kad daudzi cilvēki liek lielāku akcentu tikai uz šiem trīs plāniem, kas ir ķermenis, prāts un emocijas. Un šajā suliņā tad arī dzīvo un vārās. Ja mēs koncentrējam šo uzmanību tikai uz šo zemākajiem trīs plāniem, tad mēs varam teikt, ka cilvēks ir vairāk mehānisks, mehāniska uzvedība, mehāniska reakcija, cilvēkam ir autopilota režīms, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas, ko budismā sauc par sansāras ratu, kad mēs atkārtojam atkal un atkal vienas un tās pašas pieredzes, vienas un tos pašus dzīves scenārijus. Un prāts miedarbībā ar emocijām, ja, tikai tādā līmenī, tad prāts, mēs kaut ko sadomājamies, mēs kaut ko sadzirdam, saklausamies, vai mēs, kāds mums kaut ko pastāsta, un mēs, tas mums kaut kur norezunē, tas izsauc zināmas emocijas, emocijas mums ir mums raksturīgās emocijas, tipiskās emocijas, kas ir mūsu ģimenē raksturīgas, kā mūsu dzimtā ir raksturīgās emocionālās tendences, kādas ir mūsu fizioloģiskās īpatnības un no tā izrietošais dominējošās emocionālās rakstura iezīmes. Un mēs satraucamies, jā, tad domas un emocijas kopumā tāds diezgan satraucošs tāds moments ir, kas var novest pie nervozitātes, panikas tēmas un dažādiem citiem satraukumiem. Un viņš viss savijās parasti ar vai nu kolektīvajās zemapziņā atstātajiem nospiedumiem, kas ir
piemēram, bailes atšķirties, bailes nebūt tādiem kā visiem, bailes no nodevības, bailes no sāpēm, bailes no nabadzības, bailes no pārdarījumiem un tā tālāk un tā tālāk. Un viņš tā kā savijās ar šo vibrāciju. Vēl prāts, piemēram, ar ķermeni savijoties, tad darīja prāta radītas problēmas ķermenī ļoti izteiktas, nervozitātes iespaidā un tā tālāk, kam galva sāp, kam vēders sāp, kam kakls sāp, kam puņķi uzreiz uznāk un tam līdzīgi. Ja, tad prāts ir nervozitātā, ir nespēja atslābināties, tas ir pastāvīgā aizņemtība ar savām domām un dažādu scenāriju malšana atkal un atkal, tādējādi radot šo ilūziju, ka mēs kaut ko kontrolējam, un ja mēs par kaut ko atceramies vai nepārtraukti domājam, tas nozīmē, mēs tev esam gatavi, kas ir ilūzija, jo šajā līmenī darbojoties, prāts neizdod neko jaunu, viņš tikai maļās pa vecajām pagātnes pieredzēm, kaut kādiem nospiedumiem, kas ir saistīts ar mūsu agrīno pieredzi, un arī, protams, viss no filmām patapinātais, no dažādiem līdzcilvēku dzīves scenārijiem patapinātās idejas par to, kas tik var notikt reizi un ne tā. Un ķermenis, protams, ka cieši ir muskuļu savilkumi, tā ir nervozitāte, tas ir tādā veidā mēs varam sevi novest arī līdz depresijai, protams, un līdz visādām citām veselības problēmām. Ar imunitāti, protams, tad ir pāršvaki. Emocijas savukārt, emocijas arī, protams, emocijas mums, mēs te skumstam, te priecājamies, te dusmojamies, un arī šīs emocijas dominējošās, viņas, tad, kad mums nav perspektīvas sajūtas, tad, kad mums ir tupiks sajūta, un mēs reāli atgramojam viens un tās pašas pieredzes, emocijas arī ir tādas divdimensiju, mēs nedzīvojam tā kā ar pilnu krūti, mēs tā kā vairāk skatāmies uz citiem, nevis uz sevi, un emocionālais plāns arī kopā ar prātu jau kopā ļoti maģiskas slimības mēdz sarūpēt mūsu ķermenim, tiemžēl, un ķermenis no tā diezgan spēcīga cieši, un pastāv hipotēze, ka pat 90% vispār veselības problēmu cilvēkam ir no psihosomātiskiem cēloņiem, kur cēlons ir prātā un vai emocijās balstīts. Tad, nu, tādēļ ķermenis ir tas, kurš nabadzīņš tad arī iznesu līdz galam šo stāstu par to, ka ja mēs netiekam galā ar savu prātu un savām emocijām, ja mēs ejam tā kā par riteni esajušajos scenārijos, šis ir stāsts arī par pārmērību iestikšanu komforta zonā, par to, ka mēs nevēlamies savā dzīvē ielaist jauno. Un jā, tad pēc būtības ir par šo mehānisko uzvedību. Tāds skolotājs Gurdžievs savā laikā teica, kad nosauca šos cilvēkus par cilvēkiem robotiem, cilvēkiem bez sirds, cilvēkiem mašīnām, laikam tā viņš tevēja. Un jā, kad šie cilvēki vairs nav kā dzīvi cilvēki, viņi ir pilnībā mehāniski. Un jo vecāk mēs kļūstam, jo šis mehāniskums, viņš ir stiprāks, līdz ar to, jo jaunāki, jo uztverīgāk mēs esam, jo šis mehānisko uzvedību un pasaules uztvers modeli vieglāk ir mainīt. Tādēļ labāk neko neatlikt uz pārāk vēlu laiku, jo vairāk laiks paiet, jo ar katru dienu mehāniskā uzvedība nostiprinās un ieradumi nostiprinās aizvien stiprāk un dziļāk, un tos mainīt paliek ar katru dienu jau aizvien grūtāk. Nu, bet tātad dzīvojot šajā plānā, mēs esam mehāniski, mēs esam ļoti viegli paredzami. Mūsu reakcijas, mūsu uzvedība, mūsu rīcība ir prognozējama līdz pat pēdējiem. Mēs neesam orģināli, mēs neesam individualitātes, mēs esam, nu, apmēram tādi paši kā visi citi. Un mēs cenšamies ļoti neizcelties šajā, nu, starp pārējiem cilvēkiem,
tur izpaužot savu individualitāti, saskatot tajā diezgan lielus riskus. Reāli vienkārši baidoties. Tādēļ šeit ir jāuzmanās, un par šiem mehāniskajiem cilvēkiem nu, arī hipotēze ir tāda, ka šie mehāniskie cilvēki, viņi ir diezgan daudz. Vieni saka, ka vismaz 60%, citi saka, ka nu, 80-90% vai pat vēl vairāk. Ja. Tā kā tas ir, lai jūs tā kā aptuveni nojaustu, par kādu īpatsvaru mēs kopumā varam runāt, un lai jūs saprastu tās tendences, nemēģinu pārliecināt vai uzspiest kādu noteiktu šo pozīciju atsevišķu. Nu, lūk, tas, uz ko būtu jātiecās un uz ko mēs varētu tiekties un iet, ir tas scenārijs, kad mums prāts, emocijas, ķermenis un gars, kad viss darbojās kā viens vesels. Un šajā brīdī, kad šis dvēseliskais plāns, šī dvēseliskā pieredze, šī dievišķā dzirgs, šis dievišķais aspekts mūsos, un šeit es ar to domāju saikni ar augstākiem spēkiem, ar absolūtu, ar kādam tas ir dievs, kādam tā ir dvēseli, kādam tā ir eņģeļu pasaule, kādam tas ir vēl kāds tūs apzīmējums, kas apzīmē kaut ko vairāk bez mūsu fiziski aptaustāmās, izdomājumās un sajūtamās realitātes. Tātad tie aspekti, kas it kā ir virs mums. Psiholoģijā mēs varam runāt par virsapziņu. Šis dvēseliskā pieredze, tad, kad mēs viņu pieslēdzam klāt, tad, kad šo dievišķo aspektu, šo absolūta enerģiju mēs pieslēdzam klāt, mēs varam runāt, ka visi šie plāni darbojās sinhroni, vienlaicīgi, un mēs ejam evolūcijas ceļu viennozīmīgi, mēs neejam šo noliegumu, nu, šis noliegumu ceļš nav globāls, šīs divas tā iepriekš minētās, augstāk minētās stratēģijas par pieņemšanu un noliegumu, tad šeit viņi darbojās, teiksim, operatīvajās situācijās tas visu laiku iet cauri, bet globāli mūsu dzīve ir iet šo evolūcijas ceļu, kas iet uz izaugsmi, vairot šo pieņemšanas enerģiju, tuvoties šim dievišķiem, tīrajiem, skaistajiem enerģijas savotam un resursam, kas katram no mums ir pieejams. Tad visiem šiem plāniem būtu jādarbojās vienlaicīgi, lai būtu tas, ko var dēvēt par harmoniju mūsu dzīvē, lai varētu teikt, ka mēs esam viengabalaini, lai varētu teikt, ka mēs esam paši savas dzīves radītāji. Un, ja mēs skatāmies tālāk, tad saistībā ar ar katru no šiem plāniem padalīšos ar informāciju, kā viņš, kā atslēgās, kā viņš varētu izskatīties, kā var atpazīt, kāds ar katru no plānu mēs ejam stūrējam vienā vai otrā virzienā. Tad saistībā ar emocijām. Emocijas ir tas, ko mēs nu, diezgan grūti liela daļa no cilvēkiem vadam. Patiesībā ir fizioloģiski ir vairāk ka divas galējās tendences saistībā ar emociju vadību kopumā. Ir cilvēki, kuriem prāts iet pa priekšu un attiecīgi viņi kaut kādā mērā kontrolē savas emocijas. Un ir tie, kuriem emocijas iet pa priekšu, kur reāli emocijas ir kā stihija, kas ir pilnīgi nekontrolējama enerģija. Un emociju kontekstā gribu izdalīt un izcelt un atgādināt, kad ir piecas bāzes emocijas, kuras jūs redzat ekrānā, kas ir bailes, dusmas, kur ietilpst nīklums, aizkaitinājums un līdzvērtīgas emocijas sajūtas. Tad ir piederības emocija, tas, kas mums pieder, ka mēs zinām, ka tas ir mūsu, ka mums tas piemīt. Un tādā saprotamā veidā tā ir kaisle, tas ir prieks, ko mēs izjūtam caur šo emociju. Tad ir skumjas, skumju enerģija kā grūtsirdība, bēdas un līdzsvērtīgi stāvokļi un intereses emocija.
Kāpēc ir ļoti svarīgi izcelt šīs bāzes emocijas? Šīs bāzes emocijas mums piemīt katram, lai arī mums dabis gribas teikt, ka bailes nu, ir piesliktajām emocijām, dusmas arī droši vien piesliktajām emocijām. Mums prāts un mūsu uzsvere mums ļoti gribas tā kā sadalīt sastāvdaļās un teikt, šis ir labs un šis ir slikts. Šis pie baltās krās, šis pie melnās krās, šis pie dievu, tas pie vēlnajiem. Bet realitāte ir pavisam savādāka. Skatoties, bāzes emocijas tas nozīmē, ka instinktu līmenī šis emocijas piemīt mums visiem. Vai mēs esam svētie vai noziedznieki vai vienalga kas, šis emocijas piemīt visiem, pilnībā visiem. Un šis emocijas ir un būs neatkarīgi no mūsu apziņas līmeņa, neatkarīgi no mūsu izaugsmes un tādā vai tās garīguma pakāpes. Un ļoti svarīgi ir saprast, ka bēgt no emocijām, kas mums nav patīkams vai noliek, tās ir reāli tupiks. Tā ir sevis noliekšana un savas patiesās dabas noliekšana. Piemēram, bailes. Ja? Tad bailes ir, tā ir instinktīvā reakcija, sajūta reakcija. Bailes mums daudzu, bailes vienkārši izsakoties, ir palīdzējuši mums izdzīvot. Bailes piemīt pat vismazākajiem bērniņiem, piemīt ir savus baļu instinkts. Un protams, tad, kad mēs augam un attīstamies un pie zinām apziņas līmeņa, bailes mums tāpat būs, bet viņas, teiksim, mainās jau arī tajā diapazonā, kā viņas izpaužās. Mums ir bailes nodot pašiem sevi, mums ir bailes nesakot savai sirds balsai, jo mums būs grūti pēc tam paskatīties sev acīs, mums būs bailes sevi pieņemt, mums būs mums bailes ir kā konstruktīvs padomdevējs mūsu attiecībās pašiem ar sevi un savu sirdsapziņu un iekšējo ētikas kodeksu. Tādēļ viņas nevar raksturot tikai kā destruktīvas, un šīs konstruktīvās bailes, viņas turpina mums palīdzēt un turpina mūs virzīt pa mūsu dzīves ceļu. Tāpat, piemēram, dusmu enerģija. Dusmu enerģija ir milzīgs resursu avots. Ja esat lasījuši vai interesējušies par senajām reliģijām un dažādu dieviem un viņu izpausmēm, tad viņiem arī tiek piedāvāts šīs cilvēciskās kvalitātes, ka dusmas, ja, kā naids vai niknumu uzplūdi, kā kaisli, kā prieks, kā aizrautība, viņiem arī piemīt šīs emocijas. Tādēļ, un šie sajūtu plāni un kaut kādi, tas, ko mēs saucam par grēciņiem. Ja. Tam ir zināms pamats, jo dusmu enerģija, viņa ir enerģija, kas palīdz mums aizsargāt sevi, kas palīdz un dod mums reāli spēku pastāvēt par sevi. Un, ja mēs tā skatāmies, tad dusmas enerģija, protams, kad ir destruktīvajā plānā izpaust, kad mēs tur daram pāri citiem cilvēkiem, uzbrūkam un tā tālāk. Tā ir viena galējība. Un otrā galējība un tā konstruktīvā puse, kas ir saistīta ar dusmu enerģiju, mēs aizsargājam sevi, aizsargājam savu patību, aizsargājam savu eksistenci un to, kas mums ir svarīgs. Un dusmas ļoti bieži ir indikātors tai robežai, kad mēs saprotam, tādi mēs esam, mums tas reāli ir svarīgi. Mēs pirms mēs sadusmojamies, mēs nezinājām, ka mūsu eksistencei, ka mūsu būtībai ir svarīgs šāds vai tāds vai šāds aspekts, tāda veida sarunas, attiecības, attieksme pret mums cieņa pilna vai daudz citi momenti. Dusmas ir tas, kas palīdz mums ieraudzīt, kādi mēs paši esam, jo dusmu enerģija viņa aizsargā, viņa parāda, ka tur ir kaut kas dzīves priekš mums. Tādēļ mēs nevaram tā vienkāršot pateikt, ka dusmas tā ir sliktā enerģija, tas ir kaut kas un noliedzams, apspiežams un tā tālāk. Nē, veselīgi dusmoties, nu, vienmēr sakot, dusmojās pat dievi. Un tā dusmu enerģija ir vieta būt. Tāpat dusmu enerģija ir tā, kas atver resursus.
pamanat to, cik jūs noguruši, apātiski liekaties, un pat liek jums tikai sadusmoties, un pēkšņi jums rokas svilst, vaigi sārti, un jūs esat gatavi mesties cīņā vai par to, kas jums ir svarīgs, aizstāvēt, pārliecināt un tā tālāk. Dusmu enerģija palīdz piekļūt ļoti daudziem resursiem un apzināties, cik patiesībā mums šie resursi ir daudz. Tādēļ tur ir ļoti daudz aspektu, kuriem pievērst uzmanību. Piederības, prieka un kaislas enerģija arī ir ļoti svētīga un vērtīga enerģija, jo prieks ir ļoti lipīgs un viņš ir iedvesmojošs un viņš ir aizraujošs un šī kaislīgā attieksme pret dzīvi, kad dzīve ir garšīga, kad dzīve ir forša un kad dzīve ir ļoti tīkama. Tas, ka mēs priecājamies par sevi, ka mēs esam skaistas, tur jautras, iedvesmojošas un tādas un šādas, tas reāli ir prieks, ka mēs priecājamies par to, ka mums ir skaista klīta, ka mums ir vēl kaut kas foršs, ka mums kaut kas piemīt. Un ka mums ir ar ko dalīties, ja? Un šīs enerģijas, viņas ir ļoti patīkamas, bet, protams, arī ir šī egzaltētais stāvoklis, emociju, nu, priekpilnais egzaltētais stāvoklis, kad mēs, piemēram, pārspīlējam savas izpausmes, ka mums ir jūra līdz ceļiem, kad mēs esam kaut kur nesaprātīgas, un tā savukārt būs šī ēnas puse šai enerģijai. Kaut gan, nu, protams, visnotaļ patīkamāk nekā iet baļu stadijai vai dusmu stadijai cauri. Skumjas, grūtsirdība, bēdas, tāpatām ir šī pastāvīga skumjā nots, kas ir klātesošā daudziem garīgā ceļa gājējiem vai tie, kas meklē šo dievišķo aspektu savā dzīvē un realitātē, jo tās ir tāda kā pastāvīgas ilgas pēc kaut kā lielāka, svarīgāka, pēc kaut kā vairāk, un tad ir tā stadija, kad mēs saprotam, ka cik niecīgi un mazi pasaules puteklīši mēs esam patiesībā, šī stadijas ir ļoti, ļoti daudz, un šī skumja stadija ir viena no ļoti klātesošajām stadijām. Viņā ir arī viegli ieķept un palikt. Tad pašā laikā šī skumja stadija viņā arī atgādina par mūsu sapņiem, par mūsu ilgām. Ja, bet, nu, protams, ka būtu jāuzinās arī šeit par daudz ilgi neuzkavēties. Un mums ir šī intereses emocija, kad mums ir dzīve interese par sevi, par dzīvi, par to, kādu mēs esam un kādu forši mēs vēl varētu būt šajā pasaulē un forši sevi izpaust. Šīs bāzes emocijas, tad atkārtoju, neviena no viņām nav tikai laba vai slikta. Visas viņas piemīt visiem cilvēkiem. Būs tendences, kad kādu no emocijām būs vairāk izteikta kādam no jums. Jā, tas droši vien arī ies roku rokā ar šo dvēselisko plānu. Kāpēc jums ir vajadzīga šāda pieredze? Varbūt tas ir saistīts ar kaut kādiem dvēseles mērķiem, uzdevumiem, misiju, varbūt, kas jums ir jāizpild savā dzīvē. Varbūt, zināms, transformācijas, kas jums ir jāiziet vai pieredze, kas jums reāli ir jāuzkrāj. Bet mēs nevaram teikt, ka viss ir balts vai tikai mēls. Visā ir konstruktivitātes deva. Tā ir tā pirmā daļa, ko es ar šo gribēju izcelt un vēl. Tas, izejot no šī paša, tas nozīmē, ka jo vairāk kaut kas, ko jūs darīsiet savā dzīvē, būs jūsu, jo vairāk un plašāks emociju diapazons jūs dzīvē izpaudīsies. Tātad, jo tas darbiņš, tā ideja, tā iecere vairāk ir jūsu, jo vairāk jūs piedzīvosiet un plašāku emociju diapazonu piedzīvosiet. Jums būs gan bailes, gan dusmas, gan prieks un aizrautība, gan jūs kaut kur skumsties, gan jums atkal būs interesanti. Visa šīs emocijas būs klātesošas. Jautājums, uz ko jūs liksiet akcentu, jautājums, vai jūs neiestrēksiet kādā no šīm stadijām, jautājums, vai jūs spēsiet pareizi iztulkot šīs emocijas, tad, kad viņas jūs dzīvē atnāks. Bet jo vairāk kaut kas ir mūsu, jo vairāk enerģijas, lielāks diapazons tiek ieslēgts. Un emocijās tas ir visspilgtāk un visvieglāk nolasāms, ja, jo emocijas ir tā, tomēr
nu, salīdzinoši tomēr grūti noslēpjams no sevis sajūtu kopums. Nu, lūk. Un, ja mēs skatāmies uz šo emocionālo plānu, tad, ja mēs ejam uz, pieslēdzam šo dvēselisko aspektu klāt, šo gara aspektu klāt, mēs runājam, kad emocijas iet, un ja mēs runājam arī par šo pieņemšanas scenāriju, tad galējā izpratnē visas emocijas iet un tuvina mūsu mīlestībai, aizvien lielākai mīlestības sajūtai, mīlestības, tādas absolūtās mīlestības piepildījumam. Savukārt, jo vairāk mēs ejam noliegumu ceļu, jo vairāk mēs pretojamies, jo vairāk mēs noliedzam kaut kādus stāvokļus un neizprotam viņus sevi, jo vairāk mēs tuvojamies šī baļu enerģijai. Un baļu enerģijai, un šeit šī strīpa, kas ir attēlā horizontālā līnija, kas ir nodalīta, viņa arī runā par šo apakšējo trīsvienību, kas darbojās prāts, emocijas un ķermenis, tad sākās pretošanās, un mēs tā kā maļamies savā sulā, tajās pašās četrās sienās, tajā pašā pagātnes stāstā, mēs atkal un atkal atkārtojam vienu un to pašu, viens un tos pašus emocionālās reakcijas, viens un tos pašus stāstus mēs izdzīvojam. Un tas, ko arī pašā sākumā neizcēlu, kas ir ļoti būtiski, kad šis zemais apakšējais trīstūrs darbojās tad, kad mēs negribam uzņemties atbildību par savu dzīvi. Un tad, kad mēs citiem vārdiem dzīvojam upura scenāriju, mēs uzskatām, ka mēs esam savus dzīves upuri. Viss ir nolēmts, neko mēs mainīt nevaram, un mēs tā kā, nu, izvairamies uzņemties jebkādu atbildību par to, ka mēs savā dzīvē varētu dzīvot, vai savu dzīvi varētu veidot savādāk. Un tātad šī robeža šķirtne ir tajā, kad tiklīdz kā mums paliek garlaicīgi, tiklīdz kā sākās garlaicība, ka mums ir garlaicīgi, ka mums, nu, garlaicības sajūta. Tā mēs jau ejam, var teikt, ka mēs jau sākam iet pretošanās ceļu, mēs sākam jau noliekt kaut kādas dzīves pamatvērtības, pamatfundamentus, ka dzīve ir dzīve, ka dzīve ir pastāvīgi mainoša, kad mēs esam pastāvīgi mainīgs, kad vienā upē divreiz neiekāpt, kad mēs nevaram divas reizes nodziedāt vienu dziesmu tāpat kā iepriekš. Mēs varam noslīpēt mehānisko uzvedību, bet mēs vienmēr esam kaut kur esam savādāk. Mums ir noskaņojumi, mainās sajūtas, mainās izpratne, mainās ļoti daudz, daudz, daudzi aspekti visu laiku ir tik lielā kustībā, ka tā ir ļoti liela augstprātība un noliegt pašas dzīves pamatus, uzskatot, ka kad mūsu dzīve ir garlaicīga vai ka mums dzīvot ir garlaicīgi. Jā, jo visticamāk mēs jau uzreiz varam runāt, ka jūs kaut kur sevi noliedzat, kaut kur sevi bloķējat, kaut kur sevi neļaujat izpausties tā, kā jūs varētu. Tad ar garlaicību sākās šis pretošanās ceļš, un viņš tad mūs aizvien vairāk tuvinā baiļu enerģijai, kas ir mehāniskā uzvedība, autopilots, šis mehāniskais cilvēks. Emocijās, nu, tur var skatīties, jā, šī grūtsirdība, kauns, riebums, nicinājums, bēdas un tā tālāk ir šīs stadijas, bet atceramies, ka ne viss ir tādā melnbaltā veidā tulkojams, bet apzināties, kur mēs esam un kas ir, kāpēc mums tieši ir izcēlusies no, šīm, no šīs pretošanās enerģijām, kad mēs pretojamies dzīvei, kāpēc mums tieši grūtsirdība ir nevis dusmu enerģija. Piemēram, grūtsirdība, skumjas būs vairāk pasīvā enerģija. Iespējams, ka jums vienkārši fiziski spēks pietrūkst, kā piemēram, savukārt, ja ieslēdzās dusmu enerģija, jums jau atbrīvojās resursi. Tas nozīmē, ka jā, jūs pretojaties, bet jūs esat gatavi cīnīties par savu taisnību. Patiesība tā ir vai nepatiesība? Dievs viens zin, kā tur īstenībā ir, bet dusma enerģija jau ir tā, ka mēs jau esam gatavi iet aktīvajā izpausmē, ja? Mēs jau aktīvi sevi izpaužam, tādēļ esam vērīgi tajā, kurā,
kas tieši paš, kuras tieši emocijas ir izsauktas, un mēģinām sajust, ar ko viņas vairāk saistīties, kāpēc tieši šī emocija ir pacēlusies. Un savukārt pieņemšanas emocija, tajā brīdī, kad mēs jau esam vienotā ritmā ar dievišķajām enerģijām, vienotā ritmā ar augstāko un labāko sevis versiju, kādu mēs spējam būt, ir vienkārši tad, kad mums ir interesanti, tad, kad mums ir dzīva interese par dzīvi. Mums interesē izlasīt rakstīm, mums gribas uzzināt, kā tur iet vienam, otram vai trešam cilvēkam. Mums interesē, ko jaunu uzzināt. Mums interesē aiziet pie astrologa parunāties par sevi. Mums interesē pie psihologa aiziet parunāties par sevi. Mums interesē palasīt grāmatiņu, mums interesē savu bērnu, mums interesē vecāku labsajūtu un tā tālāk un tā tālāk. Dzīva interese par dzīvi. Ja, un ar to, ar šo mazo atslēgu patiesībā sākās tas, kad mēs ejam šo pieņemšanas ceļu un mēs jau tuvinam sevi caur to mīlestības enerģijai, pieņemšanas enerģijai un mūs jau nes kaut kādā nozīmē, var teikt, mūs jau nes un vada tādā harmoniskā veidā pa dzīvi uz priekšu. Un arī šīs pozitīvās emocijas, kuras mēs piedzīvojam, arī viņas tur var gradēt dažādos dažādās, teiksim, intensitātē, un arī tur ir gan patīkams satraukums, gan apmierinātība, gan pateicības jūtas viennozīmīgi. Pateicība būs tajā visā, un ticība un prieks tur būs klātesoši, un sapnis būs klātesoši. Tas viss ir par to, kad mēs tuvinām sevi mīlestībā, un mēs ejam šo pieņemšanas ceļu, jeb citiem vārdiem, kad mūsu emocijas savienojās ar šo gara enerģiju, kad darbojās šis plāns. Nu, lūk, tā tas izskatās caur emociju prizmu un atceramies, ka ne, kas nav tikai melns vai balts. Tā. Tālāk, ja mēs paskatāmies, piemēram, caur prāta prizmu, tad prāta dažādie stāvokļi mums ir, nu, daudziem no mums ir pazīstami, mēs dzīvojam tādā pasaulē, mēs dzīvojam tādā vidē, mēs dzīvojam Eiropā, mēs dzīvojam tādā laikā, kad uz prāta aktivitāti un uz atapību, apķērīgumu, loģiskumu, asprātību un intelektuālo advancētību ir milzīgs akcents likts un liela daļa mediju un lielākā daļa nozaru primāri darbojās tikai un vienīgu šo prāta intelektualizāciju, inteliģenci, šo mentālo enerģiju. Un, ja tā ļoti, ļoti vienkārši skatāmies uz prāta stāvokļiem, tad mēs varam runāt, ka šis nesavaldītais prāts ir savaldītais prāts un ir prāts kā instruments. Ja tā nosacīts skatāmies. Prāta enerģija, mentālais plāns ir baigi svarīgais patiesībā, jo prāts, viņš, šī mentālā enerģija, viņa savā būtībā ir kā spogulis tai nemirstīgai daļai mūsos, kas pāriet no vienas dzīves uz nākamo dzīvi, jeb šīm dvēseles atmiņām, dvēseles identitātes izjūtai. Šī nemirstīgā daļa, viņa ir mentāla. Un tādēļ prāts kā instruments, viņš jau ļoti rezonē ar šiem augstākajiem plāniem. Un ja mēs skatāmies, kā to senajās tradīcijās vairāk izdala, tad mums ir mentālais plāns, ko mēs varam saukt arī par manasu, tas ir, kurā ietilps gan prāts, gan apziņa. Daļēji tur ir mūsu ikdienišais prāts, ir domas un pārdomas un koncentrētais un analītiskais prāts. Tas, ar ko mūsu prāts ir un mūsu galva ir aizņemta normāli katrā ikdienas mirklī. Un šis mentālais plāns, viņš kaut ko tranžīrē jebkurā gadījumā. Gribam mēs to vai negribam, tranžīrēšana tur notiek diezgan spēcīga.
Ļoti bieži tad, kad mums ir daudz neizlietotās enerģijas, mēs viņu lielā mērā izlietojam, piemēram, caur prāta enerģijām. Šis tīrais, tas manas, šis mentālais plāns, viņš, tas ir tas, kas ir raksturīgs konkrētajai dzīvei, konkrētajai personībai. Tieši domu, ātrums, apķērīgums ļoti lielā mērā ir atkarīgs no mūsu smadziņu fizioloģiskajām īpašībām, tādai var teikt, ka tas ir nu, iedzimts. Ja, tas ir kaut kas, kas ir noteikts ar noteiktām īpatnībām konkrētai dzīvei. Aktīvāks prāts, pasīvāks prāts, apķērīgāks, vieglāk apmācāms vai grūtāk apmācāms, tas tur viss ir, bet nu, kā jau viss, kas ir mehānisks, viņš ir arī nu, trenējams, līdz zināmai robežai arī uztrenējams. Virs šī mentālā plāna ir tas, ko var dēvēt par buddhi plānu, kas ir šis viedais atšķīrējs, kas spēj atšķirt patiesību no maldiem, kas spēj atšķirt graudus no sēnelām. Tas ir arī intuitīvais plāns, un tas ir arī šis dvēseles plāns. Tas ir tas, kas ir tā, mūsu virsapziņā. Tas ir tas, kas pārdzimst. Tas ir tas, kas paliek kā nospiedums mūsu dvēselē. Un saslēgšanās un tiecība sajust un piedzīvot šo buddhi plānu, viņu var dēvēt ar tādiem prāta stāvokļiem vairāk, ko mēs varam dēvēt kā tīrais prāts, šķiet no budisma nāk vairāk šis jēdziens. Un, nu, priekš man tas ir kā informācijas plūsma tīrā veidā, kuru tu spēji uztvert, nu, es to saucu no augšas, kad nāk informācija, bet šis tīrais prāts ir tas, kas ļauj, nu, pēc iespējas ar minimālākiem piesārņojumiem uztvert zināšanas informāciju kopumā. Tātad, ja ikdienā šajā mentālajā plānā mums ir domas, kas slidinās uz visām pusēm, jo te mēs gribam mēs, te mēs gribam to, te mēs šo gribam, te mēs satraucamies par rītdienu un vēl kaut ko, tad kad ieslēdzās šis tīrais prāts un notiek tāda domas tīrība, ir skaidrība, ir tikai viena konkrēta doma, ir viena informācijas plūsma, kā teikums, kuru tu lasi vai stāsts, kuru tu dzirdi, un tu uztver šo informāciju viennozīmīgi un viengabalaini, nesaraustīt tev, nesit ārā fona trokšņi par pašsajūtu, par citiem laikiem un vietām un no citām pusēm kaut kādām, nu, kaut kādu citu domu un informācijas graudu netraucē tajā visā. Nu tā. Vēl pie šī buddhi plāna noteikti piederēs arī apcere, jeb šīs dievišķās apceres, apcerīgums, atklāsmes, kuras mēs varam piedzīvot, tad, kad mēs esam tādā tīrā iekšējā izjūtā. Un virs tā, tad buddhi plāns ir tas, kas pāriet no dzīves uz dzīvi. Un gara plāns, kas ir virs buddhi plāna, tas ir ātmans, tas ir brāmans, tas ir absolūts, absolūta ir šī dievišķā absolūta enerģija, dabas enerģija, kura ir visaptveroša, kura ir visā un ir viss. Un tas ir, nu tā kā, tā, ja mēs tā skatāmies, tas ir vēl augstāks plāns, kurš aptver šo visu kopumu, kurā mēs esam un eksistējam. Un tajā brīdī, kad mēs runājam par gārā saistību ar prātu, tad šie divi lielie virzieni ir tīrais prāts un ir šis mehāniskais prāts. Un tad, kad mēs ejam šim pretī šim tīrajam prātam, šim intuitīvajai uztverei, šī viedajai pasaules un lietu dabu uztverei, ko sauc arī, saist arī ar trešo acu, tīri no ar sesto čakru, tīri jau pēc citām arī ezoteriskajām sistēmām, tad mēs tojamies tam, mēs tam varam tuvoties tad, kad mūsu dzīves pamatā ir stratēģija dzīvot, ka mēs gribam dzīvot.
Un šī stratēģija būs saistīta ar to, ka mēs spējam koncentrēties uz pašreizējo mirkli. Mēs reāli apzināmies to, kas mūsu dzīvē ir labs šeit un tagad. Mēs spējam par to pateikties, mēs spējam to identificēt par to, ka mēs esam veseli, ka mums ir labi strādā smadzenes, ka mums ir pieredze, ka mums ir naudiņas, ka mums ir ļoti daudz lietas, rokas un kājas galu galā savā vietā un daudz, daudz visa kā, ko daudz no mums uztver kā pašu par sevi saprotam, bet globālā kontekstā un tādā vispārējā kontekstā viņa tas nav pats par sevi saprotams. Tā ir dāvana tev šeit un tagad, un tas ir kaut kas, par ko priecāties un par ko arī būt pateicīgiem šajā brīdī. Un tādējādi mēs nostiprinām sevī šos pozitīvos domu paternus un orientējam sevi uz stratēģiju, ka mēs dzīvojam, ka mēs ļaujam sev dzīvot. Dzīvot automātiski jau nozīmē, ka mēs ļaujam sev būt. Mēs ļaujam vienkārši sev būt tādu, kādu mēs esam, tā kā mēs jūtam pašreizējā laikā, periodā, sajūtās. Tāpat uz tīro prātu ved tas, ja mēs sapņosim, ja mēs ļausimies sapņiem un uzticēsimies saviem sapņiem, savai sapņu valodai. Un caur sapņiem mēs teikt, Dievs ar mums runā, mūsu dvēseli ar mums runā, nu tā tas ir, jo lai mūs aizrautu kaut kāds sapnis, lai mūs kaut kas iedvesmotu, tajā ir jābūt tādam tīram gaismas pilieniņam, kas mūsos iepil. Tas ir kā dievišķā dzirksts mūsos. Un problēma vienkārši rodas tajā, ka daudzi sapņi paliek nerealizēti un no šejienes arī vilšanās vai bailes sapņot, lai nebūtu vēl vairāk vilšanās. Tas ir kaut kādas tādas kā prāta izveidotās stratēģijas, lai it kā mūs pasaudzētu. Bet patiesībā es prezentācijas un lekcijas beigās par to arī pastāstīšu, kā šo pusi tik galā, lai tas tā nebūtu, bet sapņot mums vajag katram varu sapņot un uzticēties savam sapnim, jo tas mums palīdz atvērties plašā, palīdz iziet ārpus kastes, ārpus rāmjiem. Sapnis ir tas, kad mēs nevis domājam pa priekšu, cik mēs nopelnīsim, kādi mēs būsim, kāds mums no tā labums, mēs domājam no sevis, vai tas mums aizrauj, vai tas mums patīk, vai mēs to gribam reāli savā dzīvē. Un tālāk arī uz šo tīro prāta enerģiju ved šī tas, ka mums ir zinām uzticēšanās sev un zinām uzticēšanās dzīvei, tāda, kāda viņa ir. Un tas, protams, arī tuvina mūs šai iekšējai harmonijai, kuru piedzīvot var tikai tad, kad ar prāta tīrību ir kaut kādā mērā vismaz tikt galā. Mehāniskais prāts, tātad arī šī robeža šķirtne, tad mums veidojās dzīves stratēģija izdzīvot, tad atkal mēs dzīvojam atrautībā no šī augstākā aspekta, no šī dievišķā aspekta vai dvēseles aspekta mūsos. Tad mēs esam dzīves stratēģija ir izdzīvot. Mūsu prāts ir ļoti koncentrēts uz visām stratēģijām, visiem notikumiem mūsu realitātē, reāliem un virtuāliem, astrāliem, pat es varu teikt. Ja tad citu cilvēku stāsti, filmu scenāriju, principā arī nostrādā kā piemēri, kad mēs mūsu prāts it kā labu gribot, mēģina mūs pasaudzēt no tiem negatīvajiem stāstiem, kas ir piedzīvot vai mācīties no tā, ka citu kļūdām vai savu kļūdām vai no pagātnes pieredzes. Bet tajā brīdī, ja mēs koncentrējamies tikai uz šo negatīvo pieredzi vai uz to, kas ir bijis ne tā, tajā brīdī mēs ļoti spēcīgi aplaužam sev spārniņus, jo mēs neizejam ārpus kastes, mēs darbojamies tikai zināmā rāmī, zināmās šablonos,
Un mēs nevaram savā dzīvē ieicināt neko jaunu. Mēs visu laiku atgremojam vienu to pašu. Un tā vienkārši izsakoties, mēs visu laiku tā kā vienu to pašu ēdienu atgremojam. Atgremojam un žļambājam no jauna. Atgremojam un žļambājam no jauna. Ar domu, kad kaut ko jaunu no tā, jaunas garšas sajūtu no tā it kā dabūsim ārā. Nedabūsim. Tas nav variants. Tas tā nestrādā. Tieši sapnis un spēja novērtēt pašreizējo mirkli un pozitīvu tā doma patenu, kā reiz ir tie, kas palīdz izkļūt ārā no šī scenārija. Bet jā, tad šis izdzīvošanas moments, viņš fokusē savu uzmanību uz pagātni vai uz nākotni, tad pārmērīgi liela domāšana ir kā instinkts, it kā lai pasargātu mūs no šīs problēmas vai šo sāpju situāciju atkārtošanās mūsu dzīvē, kas ir iluzors. Tāpat mēs izdzīvošanas kontekstā mēs domājam par to, lai tikai būtu labi pašreizējiem, lai tikai būtu labi mums uz doto brīdi, mēs nedomājam par citiem cilvēkiem. Mums liekas, ka daudz dzīves stratēģijas tiek attaisnotas ar to, ka mums ir slikti. Ja mēs tik kā attaisnojam sevi, savu bezdarbību, savu atbildības neuzņemšanos, savu nekaunību kaut kur, savu riebīgumu kaut kādā vārdos un darbos, ar to, ka mēs izdzīvojam. Jūs esat pamanījuši cilvēkus, pat vienkārši dzīvnieku valstībā arī, ja dzīvnieciņš ir piedzīvojis izsalkumu, cik izmisīgi viņš turās pie tā kauliņa, pie ko viņam kāds ir pametis, un viņš cīnās uz dzīvību nav, viņš ir gatavs roku nopost vai saimniekam uzbrukt, ja viņam kāds mēģina atņemt nost to kauliņu. Un izdzīvošanas instinkti, viņi tieši tādi arī ir, viņi ir reāli instinkti. Mēs koncentrējamies vairāk uz negatīvajiem domu paterniem, mūsu smadzenes kļūst selektīvas, tātad viņas izceļ vairāk šo negatīvo pieredzi, gribot pasargāt mums. Mēs ļoti lielu uzmanību liekam uz citiem cilvēkiem to, kā citi cilvēki dzīvo, nevis uz to, kā mēs jūtamies un ko mēs paši gribam. Un no šeienas arī ir salīdzināšana, konkurence, grūtības pieņemt lēmumus, šaubas, un tas likumsakarīgi ved novad arī pie stresa, diezgan spēcīga. Un jā, mēs neuzticamies ne sev, ne savai dzīvē. Mums liekas, ka mums ir jāveic kaut kādas pārcilvētiskas saudabīgas darbības, lai īstenotu prāta izschēmoto scenāriju, lai nebūtu jāpiedzīvo kaut kādas sāpju situācijas atkal. Patiesība ir tāda, ka jo sarežģītāku mehānismu jūs prāts ir izdomājis, jo visticamāk tas ir stipri tālu no realitātes. Tas ir kaut kas, kā tautā saka, samudrīts. Ja? Un jo samudrītāks kaut kas jums tur galvā notiek, vai tas stāsts, kā jūs plānojat kaut ko darīt, jo visticamāk tas ir šīs dīvainās stratēģijas. Jo patiesība ir parasti ļoti vienkārša, saikne ar savu dvēseli un sajust savu dvēseles spēku. Tas ir dabiski, vienkārši. Un tas neprasā nenormālus, specifiskus scenārijus pēc savas būtības. Vienkārši prātam nepatīk vienkāršība tādēļ, ka prātam gribas būt ļoti, ļoti svarīgam. Ja mūsu mazajam ego gribas būt ļoti svarīgam, jo mazsvarīgāks viņš jūtās, jo sarežģītākas lietas un vairāk viņš grib savu svarīgumu uzspiest citiem cilvēkiem. Protams, ka šis stress ir diezgan nomācošs un disbalans veidojās ļoti spēcīgs no šeienas nemieras, trauksmes un panikas. Un patiesībā tas, kas ir saistīts, teiksim, kaut vai ar veģetīvās distonijas lietām un depresijas, piemēram, pazīmēm, šeit ir, jā, mēs runājam par kompleksu prāts, emocijas un ķermenis simpunkti. Koncentrēšanās ir uz šiem trīs apakšējām pozīcijām, nav saikni ar augšējo plānu, ar šo dvēselisko aspektu,
Viņš ir sarūcis vai apspiesis kaut kādu iemeslu dēļ. Un tieši der strādāt ar šīm stratēģijām, kuras es tā kā visu laiku lieku virs līnijas. Ja? Tad pirms emocijām tuvināties mīlestībai, un mīlestības emocijām pie prāta, pirms tuvināties tīrajam prātam. Ja? Caur prāta konstrukcijām, ja mēs skatāmies, jo atrautība viņa ir ļoti sāpīga un ļoti nepatīkama, jebkurā gadījumā, un ļoti bieži novērt pie dažādām veselības problēmām. Nu, lūk, un tad runājot par ķermeni, tad par veselību, mums ir šis apakšējais plāns, ko esmu nodēvējis par ķermeni, un viņš, protams, miedarbojās ar prātu un emocijām, un kā es minēju, no šejienes arī ir šīs psihosomātiskās saslimšanas un dažādas nedēļas un dienas ar to visu saistībā. Un ķermenis ir visinstinktīvākais, visgrūtāk apmānāmais. Ja tādā apmānīšanas stadiju, pašapmānas stadijās, ja mēs tās skatāmies, tad ķermeni ir visgrūtāk apmānīt, tad pēc grūtības pakāpes nāk emocijas. Un prāts ir trešajā vietā, jo prāts ir diezgan viltīgs, un prātā mēs diezgan mēdzam samudrīties. Un sapiņķerēties paši. Tātad garsu un ķermenis, kā šī saikne veidojās un kā viņa un ar ko viņa nostiprinās. Tātad robežšķirtne būtu tajā, kā mēs pieņemam vai nepieņemam savu ķermeni. Attiecīgi ķermenis ir pirmā mūsu lielā šīs dzīves dāvana. Mēs šajā dzīvē atnākam pieredzēt sevi, mācīties sevi izpaust, gūt pieredzi. Mūsu dvēselē ir vajadzīgs, lai mums būtu šāds ķermenis ar šādām fizioloģiskajām īpatnībām, kam ir gan karmiski priekšnosacījumi. Piemēram, ja mēs daudz dzīvu garumā esam ļoti rūpējušies par savu ķermeni, esam cienījuši skaistumu, estētiku, mīlējuši savu ķermeni, tad mums šajā dzīvē arī ķermenis ir veselīgs, skaists, kopts, un patīkams, teiksim, gan izpausmēs, gan plastikā, gan visā pārējā. Savukārt, ja mums daudz dzīvu garumā ir bijušas, piemēram, tendences noliegt ķermeņa dabu un tā tālāk, tad, protams, ka mēs piedzimstam jau ar zināmām ķermeņa īpatnībām, kas liek par ķermeni rūpēties un par ķermeni gādāt daudz stiprāk, tādējādi veseliski gūstot vajadzīgo pieredzi, rūpēties un mīlēt savu ķermeni tāds, kāds viņš ir. Tad šī robežšķirtne ir tajā, vai mēs pieņemam vai nepieņemam šo galveno pirmo dzīves dāvanu, kas mums ir šajā dzīvē dota, šis ķermenis. Viņš ir dots ar zināmu nolūku. Ķermenis kā dāvana. Tāda ķermenis, kā saka arī senajās reliģijās, tiek teikts, ķermenis kā mūsu templis, kā dievišķais templis, par kuru rūpēties, par kuru gādāt. Vēl man arī patīk salīdzinājums, kas man savā laikā iznesa smadzenes, ķermenis kā mīļš maidzīvnieciņš. Par kuru rūpēties. Viņam ir savas kaprīzītes, savi noskaņojumi, savi untumi. Viņu vajag apčubināt, viņam vajag laiku laikam pakasīt aiz austiņas, viņu vajag papaijāt, viņu vajag pabarot, viņu vajag izvest pastaigāties. Viņam ļoti daudz lietas ir, higiēna un rutīna un tā tālāk, kuras ir vienkārši vajadzīgas. Un tajā brīdī, kad iztēlojamies, ka mēs kā par kaut ko, ko mēs ļoti mīlam, kā par mīļdzīvnieciņu parūpējamies. Jā, viņam ir savas vajadzības, kuras ir, viņas vienkārši ir, un mēs viņas cienam, un viņas nodrošinam, un mīlam vienkārši savu ķermeni. Un attiecīgi, tādī brīdī, ja mēs savu ķermeni nepieņemam, noliedzam, tad pat tad, ja mums ir, piemēram, skaists ķermenis no dabas dos, tad mēs dzīves laikā, jo vecāki kļūstam, jo slimāki, ar slieko svāru, visādām citām veselības problēmām iedzīvojamies, tas nozīmē, ka, piemēram, ja tas attīstās vairāk dzīves laikā, tad iespējams, ka
nevis sākumā ir citās dzīvēs meklējums, vai dvēselē, vai karmā, vai vēl kaut kā, bet mēs esam šajā dzīvē sabojājuši, teiksim, šo labo karmu ar savu ķermeni, jā, ar savu veselību, kas tā arī var būt un tas tā arī notiek. Attiecīgi šī sava ķermeņa nepieņemšana un noliekšana, tas novad pie pamatvajadzību ignorēšanas un apspiešanas, ir šie stāsti par kad cilvēki gribot būt viedāki, garīgāki, ezotēriskāki, piemēram, mēģina dzīvot, es nezinu, nedabiskās, sev nedabiskos garīgas prakses veikt, dzīvot celibātā, piemēram, būt vegetāri vai vegāni, neklausot savās ķermeņa īpatnībās, bet izejot no kaut kādiem citiem apsvērumiem. Atkal prāts viltīgi piesaistās klāt, viņam tur ir savu stratēģiju, mēs gribam būt hops uzreiz uz augstām notīm un iestāst sev to, kas nav, un mēs mēģinām būt tas, kas mēs neesam. Tā kā ķermeni ir visgrūtāk apmānīt, ķermenis visu ātrāk dos signāls par to, ka kaut ko mēs reāli daram nepareizi, un saistībā ar ķermeni sākot no ādas problēmām, gremošanas traucējumiem, dažādiem sāpītēm, muskuļiem, pumpām, dažādiem savilkumiem, kā krikām un tā tālāk. Nu, sākot no tādiem impulsu, tādiem momentiem, spazmveidīgām kaut kādām iezīmēm, līdz pat ilgstošiem kroniskiem veselības problēmām vai ķermeņa īpatnībām, kuras reāli jau ilgstošā kontekstā jāņem vērā. Un šī pamatvajadzība ignorēšana un apspiešana ir ļoti, ļoti bīstama. Tādējādi mēs noliedzam ķermeni, mēs noliedzam to, kas ir mums dots no dabas. Un tāpat kā par celibātu vai par ēdienu, piemēram, uz diētām, dāmas tās, kas sēž, tagad arī pavasaris un varbūt aktuāli, tad tajā brīdī, kad mēs mēģinām, piemēram, ievērot diētu, ja, mēs mēģinām neēst kaut kādu laiku, jo ilgāk mēs ciešamies un neēdam, tiešām, ja mēs daram pār savam resursam. Nevis tā, ka mums tā, aizmirst par ēšanu, es biju aizņemt pārāk dzīvi, interesanti, tā, bet ja mēs tiešām aizmirstam, ja mēs tiešām piespiežam sevi atteikties no ēdiena, it kā, nu, teiksim, slaidāks figūras vārdā, tad mēs vienmēr tas atkritiens atpakaļ, kad mēs noraujamies un ķermenis grib atgūt šo resursu atpakaļ. Ķermenis ir kā instinkta līmenī, kā dzīvnieciņš, kurš ir turēts badā, viņš nespēj apstāties. Instinkta līmenī viņš ir piedzīvojis badu, viņš ir piedzīvojis milzīgu izsalkumu, viņš grib piesātināties ar šo barības vielām. Un notiek pārsātinātība, pārēšanās un ļoti bieži tieši atkritiens atpakaļ ar milzīgu svaru uzaugumu atpakaļ, ar uzviju kā reiz. Un, protams, ka tas nav nekas tāds, ko mēs gribētu, bet tas tā notiek. Un tas notiek tieši dēļ tā, kad tiek noliektas pamata vajadzības un tad tiek forsēta notikumi, tiek forsēta lietu daba, un tiek pārspilēts un netiek ņemts vērā tas, kam mēs tiešām esam gatavi un kam patiesībā neesam gatavi. Tāpat nu, neattīstīšu ļoti plaši domu par to, kā ir par celibātu un ar šīm enerģijām saistībā, jo tik daudzās reliģijās primāri ir izvirsīta šī iekšējā tīrība, kas iet caur šos caur seksuālo kontaktu ierobežošanu un vispārējais, ne seksā ir problēma, cilvēkā ir problēma attiecīgi. Tas ir viennozīmīgi un nu, grūti iztēloties, kā ir dzīvot tiem, kas ir tiešām burtiski apspieduši sevi seksuālā ziņā ļoti spēcīgi un ļoti ilgstoši, piemēram, daudz citu dzīvi garumā, cik izvirtīgas viņiem ir sekojošās dzīves, lai piesātinātos ar šīm enerģijām un atgūt kaut kādu iekšējo līdzsvaru enerģiju kontekstā. Un, jā, un tajā brīdī, kad mēs ejam šo noliegumu ceļu un šo ignorējošo ceļu, mums sāk attīstīties arī šie kaitīgie ieradumi, mums ir dažādas atkarības. Mēs ejam tādu kā pašiznīcināšanās scenāriju.
Un, jā, mēs negribam reāli dzīvot tajā brīdī, ja mēs attīstam šo skaitīgos ieradumus. Arī atsaucoties uz iepriekš minēto, mums nav interesanti dzīvot visticamāk. Fokusējamies vai nu pagātnē, vai mums nav sapnis, vai par nākotni, vai vēl kaut kāds cits moments, ja, bet mēs tā kā, neredzam savai dzīvei jēgu, teiksim tā, un savām darbībām jēgu, un savām izpausmēm jēgu. Līdz ar to mēs bieži ieslēdzās kā pašsodīšanās mehānisms tai skaitā, kad mēs attīstam kaut kādus kaitīgus un ieradumus vai nododamies atkarībām. Un, protams, kad tam sekojoši un viss kopā tas ved pie dažādām veselības problēmām, un kas tā vai tā noslēdzās ar nāvi. Un jebkurā gadījumā viss noslēdzās ar nāvi. Vienkārši tajā brīdī, ja mēs pieslēdzam šo garā aspektu arī saistībā ar ķermeni, mēs mīlam savu ķermeni, mēs rūpējamies par savu ķermeni, mēs gādājam par viņu. Un patiesībā tad, kad ķermenis saņem sev vajadzīgo, jā, viņam ir konkrētas lietas, kas ir vajadzīgas, bet tad, kad viņš saņem sev vajadzīgo uzmanību, ķermenis ir ļoti pateicīgs. Viņš ilgi un labi kalpo, viņš ilgi un labi izskatās, un viņš ir uztverīgs, viņš ir sensitīvs un spēj mums dzīvē sagādāt tik daudz prieku un gal galā veseliem un laimīgiem dzīvot ļoti garus mūžus. Un tas ir tas noteikti, ko es domāju, jebkurš gribētu savā dzīvē, nu, lai tas tā būtu. Šie veselīgi dzīves ieradumi, viņi ir jāveido, ķermenis ļaujās ieradumiem, atmiņa gan mēdz būt īsa, bet ieradumi ir izveidojami un nostiprinami un nofiksējami, lai ķermenis būtu maksimāli savā labākajā izpausmē. Un, ja mēs tā skatāmies, tad, ja jūs gribat zināt, kāda izskatās jūsu dvēsele, kā viņi jūtas jūsu dzīvē, nu, vai kādas jums ir attiecības ar savu dvēseli, paskatieties uz sev spogulī. Paskatieties, kāds ir jūsu acis, sejas izteiksme, kāds ir jūsu augums. Paskatieties, tieši tāda ir jūsu dvēsele, un tieši tā viņa izskatās un jūtas jūsu dzīvē, nu, tavā dzīvē. Ja? Tieši tāda loma viņa ir. Mēs redzam tikai to, kas mums neapmierina un tamlīdzīgi. Mēs tad varam arī no šejienes izdarīt savus secinājumus, ko tas nozīmē. Tad attiecīgi, jebkurā gadījumā dzīve tāpat beidzās ar nāvi, un nāve ir nu, tas, kas notiks ar katru no mums. Jautājums par to, kādā kvalitātē tas notiks. Un kad tas notiks ar mums, ja? Jo principā, ja mēs sākam iet šo zemo scenāriju, kad mēs esam prāts un emocijas un ķermenis, tad principā dzīvot vispār nav jēgas. Nu, viņa dzīve nav jēgpilna. Jūs tāpat tām nomirsiet. Un priekš kam censties no sevis, priekš kam mazgāties, priekš kam veselīgi ēst, priekš kam, es nezinu, ķemēt matus vai vēl kaut ko, priekš kam, jūs taču tāpat tām nomirsiet. Nu, viss tāpat tām beigsies nu, no sevis ar nāvi. Jā. Tādēļ tā ir tā stratēģija, ja jūs viņu tā kā sajūtat, tas ir, mēs nepieņemam savu ķermeni un sevišķi atkarības, kas sāk attīstīties un tamlīdzīgi, tas ir jūs neredzat savai dzīvē jēgu, jūs vienkārši to ļoti atklāti nepasakat, bet jūs var visu savu uzvedību un visām savām darbībām veicināt, lai jūs pēc iespējas ātrāk nonāktu nu, gala punktā, ja jau reiz viņš tur ir ieplānots. Jā, tā kā ar šīm enerģijām ir jāuzmanās un visi tie trīs plāni, ar kuriem mēs šobrīd izgājām cauri, viss tas, kas ir zem līnijas, viss ir tas, kas mūs nostiprina šajā mehānikā, mehāniskajā uzvedībā, mehāniskajos modeļos, kas nav saistīti ar dvēseles plānu. Tajā nav iekšā šī dvēseliskā enerģija, jo tā ir mehānika. Tas ir atgremotais kolektīvā zemapziņā, atgremotās mūsu pašu atmiņas un vispārējais. Tur ir viss, kas izņemot tas, kas ir saistīts ar dvēseli, ar garu, ar dievišķo aspektu. Un
Tādēļ mēģinām baigi daudz nedzīvoties par šiem stāvokļiem, jo šie stāvokļi, kā jūs zināt, šie stāvokļi, ai, man šodien garlaicīgi, ai, nu, kaut kas, viņi ir, tas ir kā iedot velnam mazo pirkstiņu, viņš ir kā dūksnājs, kā purvs. Tāpēc, kad iekrist tajā iekšā var viens un divi, tur daudz talanta nevajag. Neizgulējies, nepaēdi, nedabūji savu iemīļoto kaut kādu, kaut ko, es neizbrīvēju laiku savām foršajām ikdienas harmonijas rutīnām, kaut vai ķermenim, kā tu mīli sev palutināt. Un viss, un tev jau ir disbalans, un tev jau var sabrukt visa tava schēmiņa saistībā ar to, ka tu esi pieņemoši, laimīgi, harmoniski un viss tavā dzīvē ir krūta un forša reāli. Tādēļ nespēlējamies ar šīm enerģijām, jo šis zemais plāns, viņš ir visur, viņš ir vismaz 60, ja ne 80, 90%. Vienkārši šī varianti ir dažādi par to, cik liels ir īpatsvars. Vienkārši viņš ir lielākais vairums sabiedrības dzīvošajā mehāniskajā līmenī. Tas nozīmē to, ka daudz talanta iekrist šajos plānos nevajag. Tur tiešām ne talanta, ne prāta nevajag. Kāreiz neiekrist tajos scenārijos, nebūt tādam kā visiem, neatkārtot šos scenārijus. Jā, tur gan vajag diezgan lielu talantu, diezgan lielu spēku, tieši dvēseles spēku, diezgan spēcīgai saitnē ar šo iekšējo sirdstīgu, ar šo savu dvēselisko plānu viņai ir jābūt. Ja jūs savādāk, nu, savādāk mēs būsim tādi kā visi, raudāsim lielas krokodilu asaras par lietām, par kurām raud visi, dusmosimies par lietām, par kurām dusmojās visi, tad pie tam priekš sevis neidentificējot ne konkrētu viedokli, ne konkrētu izpratni par to, kāpēc mēs raudam vai dusmojamies. Un pie ķermeņa vēl gribu pievērst uzmanību, ka tā kā ķermenis ir visgodīgākais, visgrūtāk apmānāmais, tādēļ caur ķermeni arī visvieglāk ir nokļūt atpakaļ uz strīpas, tad, ja visur citur viss sāk brukt. Tad, ja emocijās jūs jau esat nezin kur, un jūs saprotat, ka nu, droši vien ne uz pieņemšanu, bet drīzāk uz baiļu enerģiju, drīzāk uz noliegumu jūs vairāk ejat. Ja prāts arī, ja jūs jūtat, ka tur nu, tāds muģeklis ir smadzenēs, ja, ka nu, drīzāk jau arī mēs ejam uz leju šajā brīdī nekā uz augšu, tad ķermenis ir tas tā gala institūcija, caur kuru mēs visātrāk pamostamies. Protams, ja ķermenis sāk signalizēt, problēmas parādās, mēs ļoti ātri sarosamies, jo mums visiem ir baili. Nu, kad mēs paliksim slimi, nevarīgi un tā tālāk, mums tāds arī diezgan labs un veselīgs instinkts. Bet savu ķermeni mēs ļoti ātri un ļoti labi varam atgūt saikni atkal ar savu dvēseli, ar savu enerģiju. Tas nozīmē, ka, piemēram, jūtamies slikti tur emocijas un prāts, kaut kas tur mums ir nobrucis, mēs izguļamies, mēs pēdam, mēs izejam svaigā gaisā, mēs pavingrojam, mēs pastaigājam gar jūru, mēs reāli ieslēdzamies savam ķermenim. Vēl dziļākā līmenī, protams, ir, mēs ir šīs kustību terapijas, ir šīs ar acīm ciet, vai ka tu maksimāli apzināti sajūti savu ķermeni, ka tu smērē kremiņu uz ādas un reāli sajūti gan ādu, kurai tu uzklāji kremu, gan roku, ar kuru tu uzklāji, kad reāli mēs sakonektējamies, cik vien varam ar savu ķermeni sajūtot reāli ķermeņa šūnas, kā mēs elpojam. Elpot vispār ir primārais. Tas atgriež mūs pie ķermeņa, atgriež mūs atkal ķermenī elpa, apzināta dušošanās, apzināta ēšana, ja mēs koncentrējamies uz ķermeni. Vēl ķermenī ļoti bieži no prāta un emocijām, no visiem šiem plāniem uzkrājas tik daudz negācijas, ka prāts, ka ķermeņa saprāts, ķermeņa smadzenes, viņas instinktīvās smadzenītes, viņas jūk prātā, nesaprotot reāli, no kura gala tad vispār sākt. Un ļoti daudzās kultūrās ir tāda ezoteriskā prakse, ko sauc par, ko tagad skatos arī, kas no riņķa apkārt ir šie piedāvājumi, šie
ekstatika dance un wild dance, kas ir šī brīvā kustība, brīva, spontāna ļaušanās kustībai. Mūzikā, bez mūzikas, kaut kādā mūzikas ritmā, kas tev galvā skan, ka mēs ieklausamies savā ķermeņa saprātā un ļaujam savam ķermenim kustēties. Bet pirms tam, ja mēs esam novesti tādā galējā stāvoklī, vispirms tam mums vajag šī stadija, ka mēs kārtīgi izpurinamies, nokratam smagumu, nokratam, izkratam savu ķermeni un reāli vienkārši izkratamies. Un tad mēs ļaujamies nokritot šo iekšā sakrāto spriedzi un saspringumu, tālāk mēs varam ļauties šai dabiskajai ķermeņa plūdumam, ķermeņa kustībai, sakojot savai ķermeņa rokai, kā viņi grib šajā brīdī kustēties, uz kuru pusi reāli izjūtot katru savu ķermeņa mazo smalko stīdziņu, mazo smalko vibrāciju šūniņu. Saslēgties atpakaļ ar ķermeni ir visefektīvākais veids, kā visātrāk, visīsākā veidā atgriezt saikni atpakaļ ar savu dvēseli. Un no tās vietas jau mēs varam runāt tālāk jau, kā emocijas pārstruktūrizēt un prātu pārstruktūrizēt, lai atkal būtu savā gaišākajā versijā. Un... Pie noslēguma secinājumiem un noslēguma stāstiem, ar ko es gribētu ar jums padalīties, tad ir tā, ka mēs esam šeit atnākuši, lai mācītos, lai evolucionētu. Un jā, ir izņēmumi, kas ir atnākuši visu dzīves garumā, iet involūcijas ceļu, kā kursu es arī pieminēju, bet viņi neklausās šitādas lekcijas, ticiet man. Viņiem tas reāli vienkārši nav interesanti. Viņiem šī informācija vienkārši nav viņu uzsveras diapazonā. Viņi nedzird un neredz. Viss vienmēr mūsu dzīvē notiek dabiski, īstajā vietā un īstajā laikā saskaņā ar mūsu iekšējo gatavību, saskaņā ar mūsu dvēseles ziņu. Attiecīgi, pat tad, ja mēs ejam šo noliegumu ceļu, arī tā ir stadija, kas ļauj mums gūt vajadzīgo pieredzi, vajadzīgo spēku, lai mēs saprastu, kā mēs vairs negribam vai jau negribam, vai kā mums tomēr nav gana labi. Un tieši šajās, it kā šajās negatīvajās pieredzēs, it kā negatīvajās, es vēlreiz atkārtoju, jo tas nav tik melnbalti, mēs ļoti bieži smeļamies spēku tālākajam un zināmas neomas, zināmi nestāvokļi, zināma disharmonija ir pat ļoti dabiska. Viņa ir dabiskāka daudz vairāk nekā tāds būt tādam kā pieneņpūkas maigam, plūstošam un pieņemošam. Tas ir stāvokļi un kamēr mēs esam dzīvi, mēs esam ļoti, ļoti mainīgi. Un jo vairāk mēs evolucionējam, jo vairāk mēs augam, jo lielāk izaicinājumi mums nāk, jo lielāk kāpumu un kritumu mēs varam piedzīvot, jo spēcīgākas mācības stundas ar mums notiek. Un nekas nenotiek, lai mūs sodītu. Tādā nozīmē, kad mēs... šī sodīšanas sajūta par to, ka vai, ka, lai mūs paņirgātos vai mocīt vai padarīt nelaimīgus. Ja? Tad viss tās sajūtas par to, ka, par ko man un kāpēc tās sots un tādas nelaimes vai ar tādām problēmām jātiek galā un tā tālāk. Nē, mīlīši, jo to visu mēs paveicam paši. Sajūta, ka mēs tiekam sodīt vai ka ir šī nolemtība vai kaut kādas mocības tiek piedzīvotas un tā tālāk. Tas ir tad, ja mēs pārāk ilgi ejam šo pretestības, ja pamatlietu nolieguma ceļu, un tādējādi mēs ļoti daudz ko apgūstam un mācamies. Tas ir daļa no procesa, un, protams, jo dziļāk mēs esam šajā noliegumā, jo ilgāk mēs, bieži vien, jo lielāk resursi, jo ilgāk mēs tajā noliegumā spējam arī reāli eksistēt un dzīvot, jo disharmoniskāk un spiedīgāk mums paliek, tāpēc, ka spiedīgāk tas ir tādēļ, lai mēs pamostos, lai mūsu dzimtas impuls rāties no turienes ārā. Tad tajā smelies spēku,
sekot savai sirdsbalsī, sekot savai, savām sirds sajūtām, savai dvēseles tajai enerģijai, šai dievišķajai skaistajai enerģijai, smelies tajā spēku, lai pagriezt sevi atpakaļ uz gaismu, palīdz sevi atgriezt atpakaļ uz šo tīrāko un labāko sevis versiju. Jo, ja tev ir grūti dzīvot tā, kā tu dzīvo, tad neturpini dzīvot tā, kā tu dzīvo. Un tas ir arī viss. Un bezgalīgs mīlestības okeāns, salīdzinājumā tas ir tāpat kā saules gaisa, mums ir pieejama visiem. Visiem šī enerģija ir pieejama, viņi pieejama visiem vienādi. Reāli viņa nav selektīva, tāpat kā saules gaisa, viņa spīd un spīd, viņa spīd visiem vienādi, viņa nav sadalīta. Viņa tevi spīdēšu un tevi nespīdēšu, tā tas nenotiek. Šī enerģija viņa ir pieejama visiem. Un jautājums, cik daudz mēs viņu spējam uztvert. Un uztvert mēs spējam tieši tik daudz, cik mēs esam sinhroni ar savu sirds, ar savu dvēseles enerģiju, ar to, cik mēs esam pieņemoši, atvērti un uztverīgi. Tieši tas raksturo to, cik daudz mēs šo enerģiju jūtam, reāli katrs savā dzīvē šo divišķo mīlestības okeānu enerģiju. Vēl, lai salikt tādas pamatlietas mūsu galvās kopumā, tad sapnis vai ideja mūsu dzīvē atnāk tikai tad, kad mēs tam esam gatavi. Ja sapnis vai kāda ideja pie jums ir atnākusi, tad tas nozīmē, ka šajā kontekstā jūs varat jau kaut ko darīt jau šajā brīdī. Un, lai sapnis nepaliktu tikai sapņa līmenī, mums vajag kaut ko darīt uzreiz, ja šī ideja ir atnākusi vai šis sapnis mums ir aizrāvis. Tāpat arī par dažādām neforšām lietām, ko mēs redzam sevī vai apkārt esošajos cilvēkos vai savā vidē, ja mēs kaut ko redzam un reāli spējam identificēt un nosaukt to vārdos, tas nozīmē, mēs jau tagad spējam kaut ko darīt lietas labā, lai šo situāciju arī pamainītu. Kad sapnis pārvēršās tikai par sapni kad viņam nesako, un kāpēc ir bieži šī vilšanās sajūta, un ka mēs nogriežam paši savus pārnes, neļaujot pat sapņot, ja, jo ir šīs pietiekami biežās pieredzes, kad daudziem no mums, kad mēs sapņojam, bet tie sapņi tāpatā nekad neīstenojās. Tas ir tad, ja mēs piekļūstot kaut kādā ideja vai sapnim, ja tam uzreiz nesako darbība. Tas nenozīmē, ka jums uzreiz kalni jāgāž, bet zvans cilvēkam pierakstīt, uzrakstīt, padomāt, pameklēt kaut kādu to produktu vai internetā pameklēt informāciju par to, par ko jūs esat domājuši, par ko jums ideja ir atnākusi. Ir jāsako uzreiz kaut kādām darbībām, principā praktiski uzreiz. Jo tad šī enerģija sazemējās, un tad viņai ir lielāka iespēja iekustēties un materializēties jūsu dzīvē. Tajā brīdī, ja mēs tikai par to runājam, viņa paliek mentālā plānā, un viņa neiezemējās, viņa neiesakņojās, un viņa mūsu dzīvē nerealizējās. Tāpat arī visiem sapņiem ir vieta būt, lai vai ko jūs sapņot savā dzīvē, lai par ko jūs sapņot kļūt, par savu misiju, par kaut kādām lielām vērtībām, par kaut ko ļoti, ļoti svarīgu, par pēc kā jūs ilgojaties, tam reāli ir vieta būt jūsu dzīvē. Tās ir jūsu dvēseles stīgas, kas ar jums runā caur sapņu un valodu. Es nedomāju tikai sapņu guļot, es tiešām runāju, kad mēs sapņojam, ka es gribētu, tādā nozīmē, kad mēs pieejam lietām. Tad, jā, dvēsele ar jums caur sapņiem, caur tādu sapni, caur iedvesmu interesēties, meklēt un domāt un darīt. Caur iedvesmu viņa ar jums runā ļoti burtiski un nepastarpināti. Tas, par ko mēs to pārvēršam, ir lielākā problēma, ir tāda, kad mēs nespējam līdz galam adekvāti iezemēt šo enerģiju, un mēs mēdzam sasteikt lietas. Mēs izdomājam nedabiskus termiņus, kādā termiņā šai lietai vai šim sapnim būtu jārealizē. Jo sapnim ir jābūt maksimāli adekvātam. Jā, tas ir sapnis, bet adekvātums nozīmē, ka mēs apzināmies to punktu, no kura mēs šobrīd sākam iet uz šo sapni.
mēs spēram kaut kādas konkrētas soļus, bet mēs saprotam, ka par baletdejotāju droši vien 40 gados mēs vairāk nekļūsim. Bet pacilāt kājiņas un vēl kaut ko un labu tādu strečingu uztaisīt ķermenim un zinām grāciju attīstīt, kāpēc gan ne? Ja, to varbūt gan mēs varam iespēt. Ja, tad zināmam adekvātumam un, protams, termiņam ir jābūt pareizi nospraustam, tas nozīmē, viņš nedrīkst būt neadekvāts, jo tad mēs runājam, ka mēs atkal šaujam par strīpu šajā prāta vai emociju gultnieku, un mēs tā kā vienkārši pārspīlējam. Tādēļ sapņiem vieta būt, es par sapņiem, es aicinu mūs visus sapņot, es sapņot liels un skaistus sapņus, un tie ir tie, kas atgriež mūsu dzīvē spārnus, un ja mums ir sapnis, tad arī dvēselē un eņģeļi un visu pasauli sadodās rokās, lai palīdzētu mums šo sapni īstenot, un tas viennozīmīgi ir gana spēcīgs indikātors, lai palīdzētu arī mums pārvarēt visas šīs iepriekš minētos kāpumus un kritumus. Un vēl es gribētu atgādināt, ka harmoniskai un veiksmīgai, ja kuras ieceras realizācija ir vajadzīgs, lai vienlaicīgi kā saskaņots mehānisms darbotos visi šie četri plāni, par kuriem es tagad tik gari un plaši esmu jau izrunājusies, mums ir jābūt domas tīrībai, mums ir jābūt noformētam nolūkam, mums ir jābūt, jāpieliek tam piederošās emocijas un sajūtas un iedvesmu un prieku un cerības, kas ir saskaņots arī ar konkrētām fiziskām darbībām un, protams, fiziskajām ķermeņā iespējām, tad adekvātumam, realistiskumam tajā visā ir jābūt. Un tikai tad, kad šie visi četri plāni darbojās sinhroni, ir harmonija, tikai tad ir sabalansēta dzīve. Un tikai tad mēs maksimāli varam dzīvot sinhroni ar to enerģiju, kas veidojās mums miedarbībā ar savu dvēseli. Tad dvēsele stāsta savu stāstu un piedzīvo savu realitāti caur mums. Tā ir daļiņa no mums pašiem, kur katrā dzīves mirklī koprada ar mums to realitāti, kur šobrīd jau nu katrs mēs paši pieredzam. Un ceru, ka tev patīk tā dzīve, ko tu pieredzi, ceru, ka tev patīk tas stāsts, kuru tu izdzīvo, un ceru, ka tas ir iedvesmojoši, pilns skaistiem un lieliem sapņiem, un tas arī ir tās galvenās atslēdziņas, ar kurām es gribēju ar jums padalīties saistībā ar dvēseles spēka ceļazīmēm, tāds kā zelta pamatiņš, kuru orientēt savu uzmanību, lai saprastu, kas reāli ar jums notiek. Atgādināšu, ka esmu astropsiholoģe un savu darbību fokusēju vairāk uz saiknes atjaunošanu ar savu dvēseli. Strādāju individuāli ar pieņemot konsultācijās, terapeitiskos seansus organizēju, lekcijas un kursus, arī rakstu. Un Spīdules festivālā gandrīz satikāmies, bet šobrīd uzrunāju tikai no šīs virtuālās vides. Aicinu arī lasīt Spīgenas žurnālā manas sagatavotos astrofonus un maija kalendāru skatu punktu. Arī ieskatēju laika periodu enerģijas. Tāpat arī Dvēseles spēks LV ir mana mājaslapa. Un es ceru, ka tev ir dzīva un tāda pulsējoša saikne ar savu sirdi, ar savu dvēseli, ar savu garu, ar savu iekšējo spēku, kad tu reāli viņu sajūti un tu ļaujies tam sevi vadīt. Un gribu novēlēt esi, nevis izliecies, esi, ja būt, nevis izlikties, ir tas, ko es aicinu katram no mums, jo patiesi esot tas, kas mēs esam, tikai no šīs vietas mēs veidojam tiešām kaut ko, kas ir īsts, paties,
dzīvot spējīgs un kas var vest mūs tuvāk savai gaišākajai, skaistākajai un veselīgākajai būšanai šeit uz Zemes. Paldies un ar labvakar! Atā!